Re, viss ēters ir te! Mātes piencieļi bija tā svarīgs priekšlaikus dzimušo bērnu izdzīvošanai un attīstībai. Pateicoties ziedotāju atbalstam, kas vairākos gados saziedojuši gandrīz 150 tūkstošus eiro, arī Latvijā beidzot izveidot pirmā mātes piena banka. Tas nozīmē, ka turpmāk daudziem mazuļiem būs pieejams donoru piens, un stāst Vitāna Strate. Latvijā ik gadu priekšlaikus piedzimst vidēji 150 mazuļi, kuru svars ir zem 1,5 kilograma, un šiem zīdainīšiem mātes piens ir dzīvības cenā, teic bērnu slimnīcā. Tomēr ne visām māmiņām, kurām mazuļi dzimst pirms laika, ir savs piens. Labākā alternatīva ir donora piens, ko beidzot sāks uzkrāt arī mātes piena bankā, kas izveidota bērnu slimnīcā. Mēs jau pāris nedēļas jau strādājam ar divām donorēm, jo mums ir nepieciešams iestrādāt procesus, pārbaudīt to, vai donors ceļš ir gluts, vai laboratorijas visu zina, vai asins paraugi iet, kur vajag, un vai mūsu procesi visi labi strādā, un vai donorēm viss ir saprotams. Bet, kad process būs atstrādāts, tad slimnīca varēs pieņemt un uzglabāt lielākus mātes piena tilpumus. Tā prognozē un cer, ka gadā varētu tikt saziedoti aptuveni 400 litri mātes piena, ar ko varētu pietikt aptuveni 150 mazuļiem. Šiem neiznestiem bērniem pienu varēs ziedot pilngadīgas māmiņas, kurām pašām ir zīdainīši līdz 12 mēnešu vecumam, un kurām pieniņa ir tik daudz, ka pietiek gan viņu pašu bērniņam, gan arī paliek pāri. Bērnu slimnīca aicina atsaukties māmiņas, kas var un vēlas palīdzēt priekšlaikus dzimušiem bērniņiem. Pieteikties var bērnu slimnīcas mājaslapā, spiežot uz ziedot pienu un aizpildot anketu. Pašlaik bērnu slimnīca esot gatava strādāt ar 5 mamām vienlaikus, bet tuvākā nākotnē ar 10. Ir jāsaprot, ka tas būs pietiekami ilgs sadarbības laiks. Tas nav kā asiņas donors, vienreiz nodeva, un tad kādu brīdi var arī nenodot. Tātad, ja māmiņa izlem kļūt piena donoru, tad tas noteikti būs vairākus mēnešus, un šī piena savākšana, protams, tiks organizēta caur bērnu slimnīcu. Līdz šim Latvija bija vienīgā valsts Eiropas Savienībā, kurā nebija mātes piena bankas. Pirmā mātes piena banka pagaidām darbosies Rīgā, bet nākotnē sakrātais piens varētu nonākt arī pie pacientiem reģionos. Vitāna Strate, Latvijas televīzija.